Internetā jūs mani tagad neatradīsiet. Jūs tikai divas reizes mēnesī mazgājāties ugotē? Nu, jā, nu. Vai ir satraukums? Man satraukums. Frozen. Kas uzlūks uz deju? Sveiciens jaunajā gadā, 24. gadā, un ārā ir kaut vai 24 grādi mīnusā. Braucam uz nākamo pilsētu un otrā mazākā Latvijas pilsētā – Subate. Smaidi, ko tu gaidi, pasmaidi tu, šī ir tava diena, tevi apsveicu. Smaidi, ko tu gaidi, saskandīnā, šī ir tava diena, tevi apsveicu. Speciāli pasi līdzi. A, kāpēc tu pasi maņiem līdzi? Nezinu, man likās, ka uz Subatu kaut kā man tāds iekšējais tāds bija tāds... teica, ka paņem pasi līdzi. Brauc ir uz Subati, paņem ir pasi līdzi. 1, 2, 3! Subate atrodas netālu no Lietuvas robežas, bet joprojām Latvijā. Sēlijā, precīzi Augšdaugavas novada, mēram 40 km no Daugavpils. Vai mūs šeit sapratīs? Mēs meklējam sieviešu ansambli Sonāti. Jā, guten Tag. Guten Tag. Jā, wir Ja, wir singen hier. Hier. Hier sind Kulturhaus, ja. Und dann trinken Schnaps und singen Volga Volga. Ja, und essen Weißwurst. Schön. Und Weißbier. Ciao. Davi? Das ist Gunta und das wäre Guntis. Ja, warte, Bralis, ja. Kā ir in Deutsche vārda brālis? Namensbruder, ja? Namensbruder vai namensvetter. Katrā pilsētā ir vismaz trīs vietas, kas ir obligāti jāredz. Subates luterāņu baznīca. Aha. Jā, tas ir unikāla. Būve tad ir jāredz mūsu ezers. Ir divi ezeri, Subates mazais un Subates lielais ezers. Un jāiepazīstas ar mūsu cilvēkiem. Nu, tas bija gan sprigāns sākums. Gunta mūs sagaidā tīri labā vācu valodā. Nu, viskārtībā tad varam sākt plānot vakaru. Jāreikinās būs ar to, ka vienā brīdī spēlēsim tā mierīgu koncertiņu vai ne, prezentāciju, sadzināšanos un, protams, sieviešu ansambli Sonāta. Bet pēc tam vienā brīdī parasti tā, ka cilvēkiem gribas dejot. Kas uzlūks uz deju? Kad jau man būs deja, kas uzlūks? Jā, kas uzlūks. Nu, ja tā ir lēnā, piemēram, nu, vajag, lai kāds uzlūks. Jā, paprasīsim varbūt to Gunti. Varbūt viņš būs kandidāts. Gunti! Sorry, ka pārtraucu, bet Gunta prasa, vai tu viņu uzlūks dejot? Nu, ja būs ātrā deja. Nu, tiešā skaidrā valodā. Bet nu nopietni, vai Subate visi ir poligloti? Lietuviski, mēs runājam krieviski, lietuviski, latviski, arī ja vajag biškim poliski, nu. Niestiti ņemuvie pa polsku bāzu dobže. O, Ziemassvētku tirziņš. Jā. Jums ir viens veikaliņš, cik jā, es redzu. Jā. Un kas tas? A, tas ir ciet veikaliņš. Tagad jums ir divi veikali, viens ir vaļā un otrs ir ciet. Jā. Izdevīgi. Lai nekonkurētu viens otru. Tā kā viens ir ciet, tad otrs vaļā, ka otrs... Monopols. Nu, monopols nav veselīgs tomēr. Nē, nē, jābūt konkurence bišķīt, jā. Bez konkurences ir mazais namiņš. Vienīgā kafēnīcā Subate. Ja piekļauvē pie durvīm un tās ir vaļā, tas nozīmē, ka Inta jau gaida ar gārdām pusdienām. Kā tevi vispār var atrast, ja, piemēram, kāds te Subate grib ēst? Atrast, nu, telefonu var iedot. Internetā jūs mani tagad neatradīsiet. Izskatās, ka mūsu koncertu apmeklētājiem būs tiešām ļoti ekskluzīva viespienmaize. Un tāpat vēl vakarā smaržo un mirts eglīte gan ārā, gan iekšā. Atbraukuši ir arī pārstāvi no šī koncerta atbalstītājas – Vācijas vēstniecības Rīgā. Gunta jau attiecīgi sagaida. Kinderheit, okay. Kinderzeitung, ja, ja. Perfekt. Gefällt deutsche Sprache. Das klingt super. Toll. Danke. Laikni lūdzam Subate. Saka iebraucējs vietējie. Lai tā būtu. Čau. Kristīne. Daudz laimes tev vārā dienā 23. jūlijā. 4. Paldies. Tu esi? Pēteris. Pēteris. Čau, kā tev ir vārā dienā? 29. Oktobrī. Nē, jūnijā. Es daudz tuvāk nekā es domāju. Vai ir satraukums? Man satraukums. Pozitīvs. Nu, man jau vienmēr satraukums. Es jau bez satraukuma nevaru. Tā ir Daugavpils, tā ir Daugavpils.
Zemelu spēlē kā dziesmā Daugavpils, apā 17. Gadā jauniešu projektā ar īstiem daugavpiliešiem. Prieks būt tuvumā un prieks kopā uzdziedāt. Tiešām skaisti, tikpat pārsteidzoši, kā pēkšņi iestājās balīte Subate. Nevarējām pretoties un improvizējām līdzi. Un kas notiek Subate, tas paliek arī Subate. Labrīt no Subates. Jā, mēs esam izlēmuši palikt pa naktitēm. Tie ceļi bija riktīgi, riktīgi slīdīgi un negribam riskēt neko. Man vakar pēc koncerta iedēva viens koncertu apmeklētājs, Mārcis, šito te vienu skursteņu slauķi, vienu latiņu. Un man tas ir īpaši daudz nozīme, jo no mūzikas video paldies latiņām Agris Dūmiņš, tas, kas spēlē, kas arī bija, skursteņu slauķis, pēc tam uzreiz bija ļoti pateicīgs, kā viņš spēlē video. Viņš dabūja daudz darbu, viņš man pretī iedēva toreiz vienu lielu foreli, vienu meduspodu un vienu skurstenes lauķu pogu. To es turēju vienmēr kabatā. Nesam man tiešām laimi. Diemžēl Agris pāris gadus vēlāk viņš nomira un šodien es saņēmu no Mārča šo te skurstenes lauķi. Tas ir labs sākums jaunajam gadam. Zinām, ka gailiem un skursteņi slauķim tur augšā tik labi iet. Rāda. Pareizi. Oj, tagad ir 12, jā? Ja? Pārbaudīsim. Nā, tagad ir 11. Bet tā ir šādi pareizi, jā. Bet termometrs rāda mīnus 24. Paliek tiešām jautājums, kā sasildīties Subatē? Tā ir sabiedriskā pirts, kur tiešām var visi iedzīvotāji nākt un mazgāties. Joprojām? Joprojām, tā kā tas bija agrākos laikos. Joprojām ejam mazgājamies divreiz mēnesī. Jūs tikai divreiz mēnesī mazgājāties? Jā, nu pārējās reizes ejam uz ezeru. No rīta iet vīrieši no 11 līdz 1, pēc tam iet sīvietes. Kopā neejam, ne. A, ne? Ne, ne. Mums ir tāds plāns, ka varbūt arī kopā kādreiz. Jā. Nu, tā, projekts kopā. Eiropas projekts. Vairojām Subati, jā. Biesās bērnībā zeģbīgs bija tāds vilnas. Es jau saku, man vakar koncertā vēl bija. Tu kā latvietis esi pierādis pie tāda veida augstuma? Es tāda veida augstuma atceros no tikai bērnībā. Es nezinu, kad pēdējo reizi bija mīnus 27 grādi no rīta. Šņukurs nosels, bet ir tās patīkams spriganums. Nu, ir skaidrs, ka Subāti tieši darā šajā laikā, vai ne? Nu, nepeldās, jo es esmu tā aizsels. Tāpēc iet uz pirti divreiz mēnesi. Es gribu skatīties, cik ilgi tas prasa, lai mani mati arī sāls. Nu, apskatīt, kāda bārda pasalus. Frozen. Frozen. Tajos mīnus 24 grādos, man liekas, tas arī mazliet jānovecoju, bet pa laimi mēs esam sasnieguši kalna spici. Tas ir Subates lielais ezers, kas ies uz Lietuvu, un tas tur ir Subates mazais ezers, kas te paliek Latvijā. Subate vienmēr ir bijis daudz konfesiju un reliģiju, vai ne? Jā, jā, mums ir vecticībnieki, ebreji dzīvojuši, krievi, latvieši, mēs visi sadzīvojam draudzi, jā. Daudz tautas un daudz skums. Kad sasniedz kalnā spici, un vienalga, kam tu tici. Varbūt tajā kalnā, kurš var būt tāds simboliņš, draudzīgais sadzīvē. Jā, jā. Sadzīvo abi krasti pilsētas, sadzīvo konfesijas,
Nu, mums ir viena mūsu dzimtā pilsēta, jā. Kurā arī mums bija tas prieks pēdējās 24 stundas padzīvoties. Nu, super, tē, Subate! Šī ir vieta, kur noteikti atgriezties. Kur tu atceraties, mēs bijām otrie paldies, Subate! Super, super, es gribu vēl dejot un dziedāt.